Garas rindas, mazas kvotas, kvalitātes trūkums un geogrāfiskā nepieejamība. Tās ir biežākās pacientu sūdzības par sniegtajiem medicīniskajiem pakalpojumiem. Taču tieši cilvēki ir tie, kur lielā mērā uztur veselības aprūpes sistēmu Latvijā. Atšķirībā no rietumvalstīm un mūsu kaimiņiem, Lietuvas un Igaunijas, Latvijā ir katastrofāli zems valsts finansējums. Sižets sērijas izvēlies nākotni, 100 krēsla centrā, šoreiz pacients. Kā partijas plāno uzlabot situāciju medicīnas nozarē, analizēja Linda Bagone. Marina ikdienā strādā par psihoterapeiti. Pēdējo gadu laikā viņas veselība pasliktinājās un pašai bija jāmeklē mediķu palīdzību. Taču sniegtajos pakalpojumos nācās vilties. Daudz laika pavadīts gaidot rindās pie ārstu kabinetiem. Turklāt vajadzēs arī apzināt paziņas. Viņi palīdzējuši pie ārsta nokļūt ātrāk. Taču kabinetā nācies saprast, ka mediķi ir noguruši no nemitīgajām maiņām un blakus darbiem, un Marinu vairāk uztvēruši kā objektu, nevis pacientu. Man dažreiz liekas, ka tie pakalpojumu organizētāji nekad nebija izgājuši šo ceļu no brīža, kad tu ienāk slimnīca, līdz mērķim, līdz konsultācijai vai izmeklējumam, cik daudz neiedzību, dīvainību notiek šajā ceļā. Ko partijas soli Marinai un pārējiem pacientiem Latvijā? Visbiežāk politisko spēku priekšvēlēšanu programmās minēts, ka Marinai vairs nevajadzēs tik ilgi gaidīt, lai tiktu pie vajadzīgā speciālista. Vienotība soli nodrošināt pieejamu primāro veselības aprūpi. Savukārt Nacionāla apvienība Zaļo un Zemnieku savienība, kā arī no sirds Latvijai, apņēmušās samazināt rindas pie visiem ārstiem. Turklāt nonākot pie ārsta, būšot arī jāmaksā mazāk. To sola visas šobrīd valdību veidojošās partijas. Iespējams atrisināsies arī Marinas pieminētā problēma par pārgurušajiem mediķiem. Piemēram, Zaļzemnieki, kā arī Latvijas attīstībai un pārējās īkpartijas, sola palielināt atalgojumu medicīnas personālam. Ko cilvēki gaida? Samazināsim rindas. Patīkam. Ko mediķi gaida? Palielināsim algas. Protams, un katru reizi tas tiek tā arī solīts. Bet ja nav pretī reāls finansējums, tad tie ir nosacīti tukši solījumi, lai mazlietiņi iegūt tādu kā labvēlības status, mēs esam labiem, mēs nākam. Veselības aprūpes sistēmas uzturēšana gadā izmaksā apmēram 700 miljonus eiro, taču tas esot nepietiekami. Papildu būtu nepieciešama vismaz 300 miljonu eiro. Tieši pacienti ar saviem līdzmaksājumiem un maksas pakalpojumu izmantošana ir tie, kuri uztur sistēmu Latvijā. Tikmēr vidē Eiropas Savienībā pārliecinoši lielākā daļa finansējuma nāk no valstu budžeta līdzekļiem. Taču tikai divas partijas – Latvijas Krievu Savienība un Politiskā partija Izaugsme – uzskata, ka veselības aprūpes finansējums no pašreizējiem 3% no iekšzemes koprodukta jāpalielina līdz 5%. Ar 3% no iekšzemes koprodukta jūs nevarat. Ja, vienkārši nevarat to sistēmu uzturēt, un ir arī tomēr tādi atziņas Eiropā par to, ka pret to finansējumu, kas Latvijas veselības aprūpes sistēmā tiek iemests iekšā, mēs sasniedzam diezgan labu rezultātu, protams, nepietiekamu rezultātu, un tā problēma, ko es minēju, ir tā uz nākotni vērstā problēma, kad nenotiks pietiekami paaudžu nomaiņa veselības aprūpes darbinieku sistēmā. Tas nozīmē, ka nākotnē trūks kvalificētu speciālistu, jo viņi būs aizbraukuši strādāt uz Rietumu Eiropas valstīm. Alternatīvu veidu finansējumu palielināšanai piedāvā divas partijas. Tās uzskata, ka nepieciešams reformēt sistēmu, ieviešot veselības apdrošināšanu. Latvijas attīstībai raksta, ka problēma atrisinātu valsts apmaksātās polises. Pieredze aizgūt no Nīderlandes, taču eksperti aprēķinājuši, ka rezultātā izmaksas dubultojušās. Savukārt vienotā Latvija piedāvā daļu no iedzīvotāja ienākuma nodokļu nodalīt veselībai, pamazām ieviešot valsts veselības apdrošināšanu. Tas atgādina nesen ar skaļu blīkšķi izgāzušos tā dēvēto Circenes plānu. To savā programmā vairs nepiedāvā pat Circenes pārstāvētā partija Vienotība. Tā kopējā tendence pasaulē attīstītajās Eiropas valstīs ir nevis uz sociālās apdrošināšanas sistēmu, bet pretēji uz valsts veselības sistēmu. Un iemesli ir, ka ir labāka naudas koncentrācija, ir tātad pieejamība, tātad segums, līdztiesības jautājumi, tātad labāk tiek risināt efektivitāte, labāk tiek risināt nacionālā veselības sistēmā.
Taču pat ja papildu finansējumu medicīnai joprojām neizdosies atrast, pacienti joprojām sagaida kvalitatīvus pakalpojumus, tāpēc ka tieši viņi ir tie, kuri par to maksā. Ja mēs gribam panākt labu rezultātu, un mēs varbūt tā nedaudz populistiski solam, ka mēs uzlabosim veselības aprūpes kvalitāti un nodrošināsim minimumu, tad tā augsne vēl nemaz nav sagatavota līdz tam. Un tas patiesībā iezīmējas partiju programmās, tāda, varbūt tāda sacenšanās ar solījumiem. Tajā pat laikā tie solījumi ir tādi, kas ir bijuši gadu no gada, un mēs varbūt visi ļoti labi zinām, jā, ka mums ir nepieciešama kvalitatīva veselības aprūpe, bet dziļāk, lai iesliektu par to, ka mēs ieviesīsim, mēs izdarīsim vai mēs, piemēram, nodrošināsim, tādi teikumi neparādās. Pagaidām nozares speciālisti piedāvājuši veselības aprūpu finansēt ne tikai no valsts budžeta līdzekļiem, bet arī iedzīvotāju veiktajām sociālās apdrošināšanas iemaksām. Par to visticamāk lemt vajadzēs jau nākamajai saimai. Taču arī šis risinājums nav pilnīgs. Veselības budžetas nākamgad papildināt vien par apmēram 30 miljoniem eiro. Lielākā daļa partiju līdzās solījumiem tā arī nepiedāvā savus variantus, kur varētu iegūt papildu finansējumu veselības aprūpes sistēmai. Tas liek pieņemt, ka arī pēc vēlēšanām mediķi nevar cerēt uz atalgojumu būtisku palielināšanos, savukārt pacientu uz rindu samazināšanos pie ārstiem.